Mīļie madoniešu un novadnieki, no sirds sveic jūs šajā svētku laikā. Novembris Latvijā ir dumšākais gada mēnesis, bet lāpas un svecīšu liesmiņas, ko dedzinām Lāčplēša dienā, kā arī iedzimēt 18. novembri, dod mums nepieciešamo siltumu un gaismu. Sveic jūs Latvijas dzimšanas dienā, šogad jau 104. Latvija ir ļoti skaista valsts ar neatkārtamiem 4 gadalaikiem, ar čakliem un krietniem cilvēkiem. Latvijā ir mūsu mājas, mūsu mīļais Madonas novads. Pasaulē tā iekārtots, ka nereti spējam pa īstam novērtēt to, kas mums ir dots, tajos brīžos, kad varam to pazaudēt. Šogad mēs to sajūtam jau īpaši skaudri. Karš Ukrainā, nu jau pavisam citu vēl spilgtāku nokrāsu un saturu, ir devis vārdiem brīvība, neatkarība, miers. Pēdējo gadu notikumi pasaulē ir likuši mums mainīties, skatīties uz pasauli savādāk, pielāgoties, bet pats galvenais – novērtēt. Novērtēt savu valsti, mieru, iespēju būt kopā un svinēt svētkus, izbaudīt dabas doto skaistumu un vienkārši iespēju strādāt. Es saku paldies visiem novada iedzīvotājiem par paveikto šogad, paldies par jūsu darbu mūsu novada labā, paldies par labiem vārdiem un atbalstu līdzcilvēkiem, paldies par atbalstu Ukrainai un tās ļaudīm, par praktiskajām lietām, kas ziedotas, par finansējumu, par pajumti, kas dota uzņemot Ukraiņu cilvēkus mūsu novadā. Redzot līdzcilvēku paveikto un dodot katru savu ieguldījumu, mēs varam izdarīt daudz mūsu novada, Latvijas un visas pasaules labā. Pirms 104 gadiem mūsu tautas tēvi dibināja Latvijas valsti. Mūsu uzdevums ir godam to sargāt, mīlēt un veidot Latviju. Latvija ir mūsu sirdīs, daudz laimes tev Latvija dzimšanas dienā. Latvijas jēga nav tikai tās nosaukumā. Tā patiesība jāmeklē Latvijas cilvēkos, kur latviskums ir dzīves pamats. Latvijas jēga ir apziņa, ka mēs neesam sākušies ne vakar, ne šodien, taču esam daļa no tālās senatnes, un kuras esamība stiepas tālā nākotnē. Pirms 104 gadiem latvieši prata nodibināt savu valsti un iedodot dzīvību ar latvisku dvēseli. Valsts esot nācijas brieduma pazīme, kas spēj pieņemt lēmumus un nodrošināt savas tautas patstāvību un attīstību. Taču katrs vājuma brīdis var būt liktenīgs mūsu valsts neatkarībai. Gan kara, gan miera apstākļos valsts pastāvēšana nosaka tautas griba un ticība un spēja saviem upuriem, kopīgiem mērķiem. Mūsu senču veikums varētu būt īslaicīgs notikums, vai arī turpinājums tālā nākotnē. Mēs esam pa vidu, mums lemt būt Latvijai saules mūžu. Mums jādibina ir ģimenes, mums ir jāizglītojas, mums ir godīgi jāstrādā, mums ir jākop savu latviešu kultūru. Taču valsts nevar ir pastāvēt, ja tautai par viņas lietu nav kļuvusi valsts vadīšana, gan politiski, gan ekonomiski. Tāpēc mums atbildīgi ir jāpiedalās vēlēšanās un jāizdara savu izvēli. Tāpēc mums jābūt daļai no pilsoniskās sabiedrības. Mums jākļūst par politiķiem un jābūt atbildīgiem par saviem pieņemtajiem lēmumiem. Mums jākļūst par uzņēmējiem, lai stiprinātu mūsu Latvijas ekonomisko neatkarību. Lai visas valsts lietas kļūst par mūsu visas tautas lietām. Dievs svētī Latviju!